Labi, es esmu objektā spūzīts, bet tieši pēc izspīdi. Labi, viņi var izdzīt. Labi, lai spīdi. Tā ir, aizmirst, saules spīdi, redziet, tur saules spīdi, jā. Mēs objektā, es slīpēju, nu tie izcepļīti ir rīkšā, mums tas ir tāda pipauze. Maskas veiklā nav, koronavīrusa plosās. Plosās koronavīrusa Eiropā, maskas nav. Nu, redziet, nu, depo nav maskas. Un, redziet, es... Nē, es, principā, šito izmantoju arī, nu, kādreiz, kad lakoju... Nu, uz matiem liekuši, lai mati nekrīt lakā, bet, nu, šoreiz es dabūju vienkārši satinām. Šitam es satinām tādā rulītī. Var jau dubultāli, bet ne rulītī, vienkārši ir mēl tik tu pie mutes, nav varu normāli lāpot. Varētu, ja karavīrus būs, vairāk lakatīķis vajag sagatavot. Lakatīķis sagatavot uzpicināt, te ir ievēt ar to lakatīķi ar ķiploku. Ķiploki ir ievēt. Vai ķiploks nav, es domāju, ka ir visi ķiploku dēviņi, kad ir ievēt. Var bors pret šķīdumu, smidzamā ielikt bors kāpus pret šķīdumā. Tas arī ļoti antibakteriāls, visu baktērijas smirst nost. Jā. Vēl varu ūdīrašu pārskābu, atšķirīt ūdēru, uzmidzināt, samitrināt ūdīrašu pārskābu. Kad mājās atnākiet, uzreiz tādā karstā ūdīnī 45 gradīgi vai nu, 50 gradīgā ūdīnī ar fairi, fairi ne, bet atšķi to, ka ne, fairi ne, fairi sūdīgs ir. Ar ariela pulverī, no, nebūs olēmiņas nekāds, jā. Nu, divas laktiņas vajag, viens mājās žāvējās, otrs lieto. Nu, maini. Nu, liekas, divas laktiņas vajag, jā. Un acīm, protams, brīles un tam līdzīgi. Kad ir jūs... Tu man draugs, kā saka, vakar pazinīja. Pateica, ka Lietuvā ir... Lietuvā... Nē, vakara vai aizvakara? Nē, makas, ka vakara. Iesaku domāt. Pateica, ka Lietuvā čepē, vispērk visu veikals un sjo, un baigu... Banku, pie bankomātiem rindas stāv, tam liecīgi zinu, šo čepē nebūs rīdā pārtika, nebūs viss būs izpirkts, jā. Es zinu, es domāju, man iespējams, ka tieši 30 apakaļ domāju vajadzētu kādas, nu, pie griķis, kāds pāris pakas, lai kas, vismaz var, viena kilogramas griķi var dzīvot, pakās mēnesi var dzīvot. Nu tā, ekonomis dzīvot, jā. Pusglāzes dienā izvāri, nu, tas ir glāzinā pārēdies, pusglāze cilvēkam, nu, tas ir super pusglāze. Glāze, ūdens uzvārdu, piši salī, pipariņas, un var sausā vietā ēst, tas ir, jā, gadījumā jāsēž mājās ļoti ilgi. Tas ir viens, jā. Nu, bet, protams, sapratu, ka man trīs, te patās man te. Tas ir, nu, tik te man, lai netiks, ā, te man ir. Es tavas klāsums arī nopirku, jo viņi bija lēpa, kā meklā, pirts pakas, tika griķus nopirku, redziet, griķus, 2 eiro dārgu, un kafiju nopirku, nu, pats galvenāk kafiju nopirku. Mērļo, es nezinu, kāpēc otrā drāta visu, video, man rāda otrādu video, vai nezinu, kāpēc rāda, šitajā filmēšanā rāda otrādu, ņotri. Redzies, kā būs vējākā. Cits gribīgā 3,90 eiro. Gribēju 3 paņemt, bet tikai pateikt, ka tas par dārgot, jo dārgās pats 5 gribīgā mūsā 6,60 vai 6,50, un šitā 4 gribīgā 3, tās 2 pats, gribēju 3 nopirkt, nenopirkt. Un vēl ko es nopirku? Konservus nopirkt. Nezīt, nu, šitādus, pat 8,9 veikšā cukaļu. Šprotes, divos veidos, tur ar tomātiem un eļļā, jā. Un kas tur bija, lielu apgaļu. Zināt, kur varētu apēst, davai mēs paņemsim. Te jāt konzergriežu, mēs vēl, šitie, nav, šprotes tikai ātrevērumā vaļā ir. Šprotes negrib vēst tagad, šprotes tikai ātrevērumās. Man nav konzergriežu, man gribēja atrasīt vienu gaļas gabalu. Ir mēs, tur. Tu esi saslimts, tev nav spēka, un drodzīt konzergriežumās, un tev viņš nav. Nē, var ar nazīt atēst vaļā. Protams, kafiju dzer, un tā bija pēdējā, un tieši labi kafiju nopiek. Jā, šitādi mēs sarulējam,
kā es teicu, ķiploks izmērējam, lai tu smirdētu kārtīgi. Kad tu eji pa ielu, lai te visi ķīnieši, nu, mūk projām, nu, tāda, jābūt tāda ķīnieši, tāda smakā, jā, nu, lai atbadītu ķīnieši. Ķīnieši nepatīk, smakā ķīnieši, visi, kas ķīnieši, nu, kas ir, jo ir tāds fake ķīnieši, kas ir, izstāsts pēc balta cilvēka, bet īstenībā viņš ir ķīnieci. Vai arī plosies, bet nekā vāpī, nepatīk smaka ķīnieši. Nu, tad tu šitā piespiedi, jā, tev vismaz ar to. Un tev tā smaka, ķiploka smaka, dizinfekcē gaisu. Tas ir tāds krūti vietējuši taisnēs. Un tā, ja gribi var uzlīcīt augstāk, ja izgriezt divas caurumiņas, uztaisīt divas caurumiņas maziņas, ja, var uzlīcīt arī augstu. O, tā, tikko iedīdās, uztaisīt divas mazas caurumiņas, uztaisīt, lai redzētu, ja. Un tu visai sejai viņš. Un galvies teikt, nav nekāda sejas identifikācija. Kas man maska? Maska ir koronavīrus. Uzrakst virus vēl koronavīrus. Maska uzrakst. Ar flopīt uzrakst. Maska uz koronavīrus uzrakst, jā. Nē, numuru, identifikācijas numurs. Zin kā, lai tu varētu tev zināt, maskas identificēt. Numurs zīm jāuzlēk spīris. Zināt. Vāks kaut kāds, jā. Tas ir, nu, sakarā, nezinu, normāli, tad tā filmējās, cik 6 minūtes jau rakstu, o, bļiem. Bet šitas forši, šitā forši tā ideja, šitā tā uzliek virsū, un divi mazas caurmiņas, mazas caurmiņas, lai redzētu, ka ir cauri, jā. Mazas caurmiņas, var brīles maziņas uzlikt virsū, uzlikt virsū, visai seja, oj, bļiem, man kopi. Tā, viši vienokrāt, putek, citādi es te slīpēs, ai, bļiem. Un nav maskas, man tie, pirms kādā nedēļas, vai kad te bija, man draugs vēl, maskas nenupirkt, tam līdzīgi, es tā saku, nu, aizies depo, depo arī nav, Rīgā nebūtu depo. Es aizgriezu rītā, dienā, uz Liepājas depo, arī nav, nav iztiks, tur bija tāds dārgs maskas, nē, man kaut ko divas vajadzētu būt, man jāmeklē, man kaut ko jābūt, iepakojumē kaut ko divas vajadzētu būt. Nu, tāds pakāp, kur divas kopā stāv, kaut ko jābūt. Bet es nevaru atrast. Man ir tāds lietotās, kas ir, ko es lietojas, bet tās tāds sasvītušas jau, es tur, tās ir jāmaskā. Būs tagad man, tagad es ko metu ārā, maskas man tagad būs jāmaskā, jātīra, jo, ziniet, nu, plīni, jāstrādā. Un šis variants arī nav slikts, šis arī nav lakatiņas. Es domāju, ka es māsmetē kaut kādu lakatiņu uzdādē, tagad viņai noderēs. Tāda zīda Maskavā nopirkt mākslinieku veiklā, tāda smuka skaista izpatekot zīda, lakatiņu zīda, tagad noderēs. Es neesmu redzēju, bet viņi varētu uz sejas, viņi mašiņu brauks, uzliks uz sejas, stilīgi. Tā, jā, iesaku Maskavas lakatiņu. Tagad varētu tāds, ka būs, pēc manu video, būs lakatiņu deficīts Latvijā. Nu, vispār īstenībā fiški tādi, ka arī Maskavā, ka biju lakatiņas nopietni, bet nebija tik vienkārši. Tur bija kārtīgi apkrāsa lakatiņu, pa dargu, ļoti dargu, jā. Un tad bija mākslinieku veiklā, kas bija vislētāk. Es domāju, ka mākslinieku veiklā viņš bija vislētāk. Jo arī veiklā kaut kā tikai bija bagiet ceļņi, vienkārši pie lakatiņiem bija bagiet ceļņi. Viņi bija visi un tā. Tā kā lakatiņi nebūs, bet lakatiņš, tas tā nav kaut kā tad maska. Jā, jā. Bet nu, cilvēt, tu jau to marli ar to ķiploku nīrvis, šito arī rīvēt. Viņš to var īrīvēt, var visādas, tu šitās, tās ir kaut kāds tur visādas, visas zāles, kas mājās ir, un sasmidzināt, lai viņš sitīgi vaņīja pēc aptiekas. Kad tā ir tāds, kad pa veca cilvēku aiziet, tad viss tāds, visi tur, viņam tur stāv, tur tādu vaņu, tā tiešām, nu, lai, ka tas mikrobs lido, lai viņš zina, ka viņš mirs. Super. Šis bija 10 minūšu video, iepazīšanās ar masku variantiem. Es nezinu, kā ir koronavīrus vai... Koronavīrus. Bez korona, nevis koronavīrus, bet koronavīrus. Nezinu, es Wikipēdējā vēl neesmu bijis. Koronavīrus atklāsi 1965. Gadā reģistrēt. Nu, vispār sapracījuši, kas koronavīrus, jā. Un viņam ir 40
prototipu, nē, bet kaut ko veidu, nu, tie, nu, tie atpazīsti varianti, 40, jā. Tā kā, visu labu, neslimojiet.